šodien. Dāmas un kungi, jūs skatāties Rīga TV 24 raidījumu Rampas uguns, un šodien mēs runāsim par to, kā būt laimīgai, kā nepakļauties sabiedrības spiedienam, un kā vienmēr būt labā formā, dāmas un kungi, pie mums šodien ciemos Jana Duļevska. Es sveicināti. Sveiks, Andri. Un mēs jums raidījumu sēdējām un runājām, un kur runāt, un kā runāt, un ko darīt, un ģimenei, un kas, un ko, un kas. Un es saprotu, ka tomēr daudz cilvēku prātos tu esi kā viena no retajām sievietēm, kas ir spējīga sasmīdināt daudzus. Tāpēc, varbūt sākumā pasīsimies tad video kompilāciju, un pēc tam parunāsim, kā tas viss sākās. Sarunāts. Aiziet, skatāmies. Es iedomājos, tu iedomājies, dūmi, ja, tāds miglā vestīts, ja, prožektors, ja, gaispa, ja, tāds demonio sākums. Ja. Un... Tu zini, Jessica, perfekti. Sondiņ. Nu, Sanda. Ei. Nu. Nu, bet viņa tikai dzīva. Ei, Sanda, dzirdi, cilvēks augšā. Cik tu tās tabletes izdzēri? Cik tu izdzēri tās tabletes, saka? Tu varat? Es jūs stulba esam, nu, protams, ka vienu tikai. Kratā sārā, neļauj pagulēt cilvēkam. Es negribu, lai šitie jūs pretīgie purni man pat sapnī rāda. Ne, nu, neko nevar izdarīt līdz galam, neko. Šitā tā, ka viņi nenosmacēsies. Nu, nē. Nu, ļoti labs autiņš, man liekas, ka tiešām nenožēlosiet ne brīdi. Jā, kad iegādājāties, tiešām lai jums neiksmīgs ceļš, lai ripo. Paldies! Tev, nu, bet labais, ne, autiņš vispār. Vispār jā, tikai dažas skramas es jau pamanīju. Ai, nekas, reku, ekstra piepīpējamais ir, a? Ew, iedomājies, 83. Gada izlaidu mašīnu, tad mēs vēl strādā šitie sēdekļi apcildītāji, ja? Arī dažs pogas vēl pat strādāja. Kas nekas, ka vēc mašīna? Toties airbagi. Nocī pamanī, tās blakus sadātāja durvis labi ciet neturās. Jā, mēs nākā studijā klauni joki tika savā laikā. Saniem, labi tika savā laikā plēsti. Un kāds tev sēdies skatoties šos kadrus, kur tie visi puiši? Nu, viens puisi zin, kur ir, kur pārējie puiši? Visi kaut kur ir. Jā. Visi darbojās. Un kur esi tu ietīsim sēdies, kas, jā, bija tādi joku redījumi, visi gadīja pietiņas sēdienas vakars smējās un tā un tā un tā. Kas tagad notiek ar jokiem un joku redījumiem un tevi šinī kontekstā? Tā ar mani vai ar joku redījumiem? Es tāpēc citu kā daļa Gribauskai, uz nesaskaņotiem jautājumiem neatbildi. Mēs saskaņojām. Jā, mēs saskaņojām. Jā, jā. Nē, nu, par runājot par tiem laikiem, jā, tie bija tādi ļoti... Nu, tādi brīnišķīgi laiki, ko es tiešām ar smaidu atceros, bet, ja mēs runājam par to, ko es šobrīd daru, tad, nu, ko es daru, es, mēs bija redzījums Smiltevu Latviju, es, mums ir izrāde Austrumu robežā kopā ar Valteru Krauzāni, Tēnu Kārlu un Annu Šteinu, man ir mājas dzīve, bērni, ģimene, mājas rūpes, nu, un pasākumi. Ko es vadu, dažreiz arī organizēju, reklāmas kampaņas, šis tas viss kaut kas. Tā izrāde Austra nobrieža, tā bija pie plīvurītis ar... Tas bija, ne, tas jau bija. Tas bija, jā. Jā, tagad ir mūsu paša republika, tāds stand-up šoviņš kaut kas jā, no tās sērijas, jā. Bet to es dzirēju, ka baigi labi cilvēki ir nākuši, un kad mēs runājam valstu to iepriekšo, kad nāk cilvēki... Otrs tā teica? Jā, un kad bez nekādām īpašām reklāmām un tā un tā. Kā tev pašai, tev gribētos jaunu joku raidījumu, atkal jokot, iet mēģināt, darīties? Nu, laikam jā, bet nu, pirmkārt jau resursi, ja, tas viss tomēr maksā. Nu, tās, nu, protams, pats galvenais, manuprāt, ir laba komanda. Un tā mēs tā visu izšķīduši, visu malu malām. Un kaut kā gribētos, jā, kopā apvienoties. Bet es domāju, ka tas nav vairs iespējams. Es tā ceru uz to jauno paudzi, kur, manuprāt, ir ļoti talantīgi, tikai nu vajadzētu atrast. Un tā viņas, es saku, vajadzētu cilvēku, kurš tā apvienotu tādus talantīgus, atprātīgus, atjautīgus un talantīgus cilvēkus, un es domāju, viss notiktos. Nu, es domāju, resursi, nauda atrastos, jā, bet, nu, ideja, nu, idejas jau ir daudz un dažādas, bet, nu, vienam vajadzētu, tā kā mums bija, ir Viesturs Dūlē, Zorgus, kurš vienmēr visu savāc, un tā... Ja te skatītāji jautājums, jā, par to, ka valstī viss ir kārtībā, kāpēc tu nebija tajā
redzi tajā šovā? Kādēļ es nebiju? Jā. Es vispār beigās, laikam, biju plānot, ka būšu, bet nu, es laikam sapratu, ka nu jau ir iesākts bez manis. Un, nē, nu, nepiedāvāju. Visur jau nevar būt. Un, viņiem bija gan vienreizējs labs redzījums. Ja tev būtu jāproducē, teiksim, tu esi redzījumu gatavoties, uznēji to, ka tu esi socioloģis, bakalaurs, jā. Grāfis, tev ir augstākā izglītība kā socioloģija, tu tātad zini par cilvēkiem vairāk nekā, teiksim, parasts cilvēks. Gribētos. Ja tev būtu jāproducē humora šovs, tu būtu galvenā, tev būtu, teiksim, nu, varbūt neierobežot līdzekļi, bet, teiksim, nav būtu par ko te ir jājoko, kas tiem latviešiem patīk, kādi joki, kā tu producētu redzījumu? Nu, droši vien jau pasmiešanās. Nu, pasmietos pat par sevi, pirmkārt, ja? Nu, par ko mēs varam pasmieties? Nu, tikai un vienīgi par sevi, par situācijām ikdienas čām, par jebko. Nu. Tās humora izjūtas ir dažādas, bet nu, tas, ka latviešiem nav humora izjūtas, tam es nepiekritīšu nekādā gadījumā. Protams, nu, ja nu vienam patīk tāds joks, citāds, nu, tas, kas ko kad uzrunā. Bet manuprāt, nu, es domāju, nu, tas būtu vesels kopums, bet gribētos kaut ko oriģinālu. Kaut kas, kas nav vēl bijis, jo nu, atkal liek tajā pašā upē nu, un plūst pa straumi. Man liekas, kaut ko vajadzētu nu, kardināli citu, bet nu, tad ļoti gribētos ļoti, ļoti kvalitatīvu kaut ko. Un tiešām, bet, nu, jā. A kā tu izdomāji studēt socioloģiju? Nu, tas tā kaut kā laikam gudīgs, ko tas viss tā spontāni kaut ko vajadzētu. Tad, bet tas nav standarts, nav ekonomistiņš, juristiņš, kur visu... Matemātikā man bija švaki gāja. Jā. Es sapratu, ka tas nebūs nekad. Tad, kas vēl, man, nu, angļu valodas it kā, nu, arī, nu, es īsti tā nevarēju saprast, kas īsti, ko es varētu darīt. Man bija tik daudz interešu, bet beigās, nu, sapratu, ka kaut kas ir jāstudē, un tad man māma arī man liedaudz arī. Virzīja. Un jā, Rīgas Tadiņa universitātē es iestājos sociologos, es biju ļoti apmierināts, jo tāds ļoti vispusīgs zināšanas, un esmu gandarīts. Protams, es nevienu dienu neesmu strādājis šajā profesijā, bet kas zina? Ko sociologi strādāja īsti, ka viņi beidz? SKDS, nu, pētījumi, aptaujā respondentus, veic aptaujas, padziļinātās. Man ļoti interesēja tās padziļinātās intervijas. Un jā, nu, es tāds ir... Man bija kursa darbi, daudzi un dažādi, bet man bija tās dziļās un padziļinātās intervijas. Braucu uz ieslodzījumu vietām un intervēju ieslodzītos. Un tur bija dažādi no virzieni. Un tas ir kāda to tēma ir un kursa darba. Jā, bija ļoti interesanti. Ieslodzītie atvērās, teiksim, sarunai atnāk blonda, skaista meitene. Ja interēt ieslodzīto par padziļinātām, kā viņi jā, dziļa. Nu, normāli runāt. Nē, tas bija pirmkārt tāds psiholoģisks pašai pārbaudījums. Un, protams, ir jāstudē psiholoģija arī, protams, jāizjūt. Bet tajā mirklī es mācījos un man bija jāsaprot, ka man ir no viņa jāiegūst informāciju vajadzīgā. Ar viņu vajadzēja sarunāt un bet ļoti, nu, ļoti... Es starp viņiem bija ļoti daudz sakarīgi un cilvēki, kur ļoti atsaucīgi un labvēlīgi noskaņot. Protams, ka pārsvarā es dzirdēju, cik nevainīgi viņi ir un ka viņi ar mani centās kaut kā nokļūt pie vajadzīgām instancēm, lai es paziņotu, ka viņi tad nav visi apmaloti un nevainīgi. Un, protams, es centos kaut kā mēģināt sabalansēt. Un sapratu, ka man ir nepieciešama informācija, ko man vajag. Bet, protams, mēs parunājamies. Citreiz vienkārši cilvēcīgi viņi gribēja parunāties ar tevi. Un tas ir pilnīgi saprotams. Bet, nu, protams, es nebraucu uz ieslodzījumu vietām īsos svārciņos vai sapucējusies. Es braucu kā nu, normāls cilvēks. Un tā bija saruna acis pret acis. Tu saki, viņiem bieži vien gribējās tikai parunāties, kā tev šobrīd ir tavā dzīvē? Tev ir daudz cilvēku, tev pat nevar būt daudz, bet vispār ir ar ko parunāties no sirds kārtības? Atskaitot mums raidījumu rāmas un protams. Nu, es teikšu godīgi, ja es vienkārši domāju, ka es nācu uz tavu raidījumu, es domāju tā, ko mēs runāsim? Visi jau it kā izrunāts, esmu kā atvērta grāmata, jau intervijās viss ir izstāstīts, ko mēs vēl tādu runāsim. Bet, nu, redzi, atrodās, un es domāju, no, tev es nevarēju atteikt, protams, Andri, bet, es agrāk ļoti daudz varēju runāt, kā izklausās šobrīd, es arī varu, bet nu, es agrāk vairāk pļāpāju, droši vien tā parunāšanās ne par ko. Bet laikam jau ir pienācis vecums, ka man ļoti
ļoti patīk ieklausīties un uzklausīt cilvēkus, izzināt cilvēku dzīvi, uzzināt ko jaunu un pieredzi. Un, jā, laikam es sāku pieaugt. Jā, es dažreiz pat mēdzu paklusēt. Tas ir atkarīgs no situācijas, no cilvēkiem, kas man apkārt jā, nu, parunājos. Jā. Bet par ģimenē. Pa sirdīm var parunāties. Nu? Ar draugiem. Jā, man tas ir ļoti nepieciešams. Man ir ļoti svarīgi izrunāties ar draudzenēm, protams, nu, ar vīru. Mēs arī runājam par sadzīviskām lietām, bērni, protams, un vispārējais. Bet jā, man ir vajadzīgi cilvēki, ar ko izrunāties. Man ir draudzenes, mamma, māsa, protams, un draugi. Tā mēs satiekamies un runājam, par ko mēs vakar, mēs bijām ciemos vakar, jā, un tad pirmā tēma, mēs runājam par prezidenta vēlēšanām, protams. Jā, aktuālās tēmas. Ko tu kā sociologs saka par mūsu jauno prezidentu? Nu, ko es varētu teikt? Saka, man jāieroju, ne? Jā, saka, man jāieroju, tik tā. Nu, jā, ko? Jā, esam par prezidentu, jā. Tad jā. Nu? Nu, ko tur daudz? Ja mēs tā, nu, ko tur daudz runāt, ja? Nu, kā ir, tā ir. Nu, ir prezidents un apsveicu ar jaunu amatu. Bet visi prezidenta amata kandidāti, manuprāt, bija gan cienīgi. Un, ja tā mēs tā apvienot viņus visus četrus tā vienā, tad būtu prīmā. Tad jau kaut kā, nu, bet nu, vēl ir laiks, un tad jau mēs skatīsimies. Nu, nevaredzētu cilvēku uzreiz tā. Nu, tad tagad kā būs, to mēs redzēsim pēc laika. Un... Tad pieminēju iepriekš, ka nu, tas gadi iet, un tā, un es arī nesenu zīles pazīstam meitini, kas manā vecumā, jā, un es esmu kāds 23 gadus vecāks par tevim. Un viņi saka, jā, jums džekiem tā, tas tā vieglāk, jā, bet, nu, meitenei tur jau, tas ir tā skarbāk tā viss. Bet tu izties uz 22? Jā, paldies. 23, bet, neticu, 23, jā. Nu, ir tā, ka kaut kā arī, es nezinu, piesaukās kaut kādas domas, nezinu, par to kaut kādu... Par, tu gribēji teikt par to, ka jau... Par laika ritējumu kaut kā, kurā jā. Brīdī tās tēmas sāk mainīties, par kurām trunā. Nu, 25 gados, 28 gados, tā kā bērni 28, 29 man bija atrosās lūziens, ja ka es sāku aizdomāties. Jā, man bērniņam un Martinam bija kad, varētu 5 gadi, jā, un tad es sāku jau saprast kaut kā, tad trauksme nemieris manī bija, ka es sapratu, nu tā, kas būs kā tā atbildības sajūta bērniem. Nu, tai daudz ir tie tā aizdomājās, tad tā kā, nu, ja tu tā globāli domā, tad jau, protams, nu, tas tā būs visiem un kaut kad kaut kādā mirklī, nu, kaut kā mums tā. Mm. Protams, jāprot novecot un jāmāk un nevar jau, gribās vienmēr izskatīties nevainojam, bet nu tā nebūs. Mm-hmm. Bet ja mēs tā globāli, jā, tad tas tā, bet ja es tā iedziļinos, tad, protams, tāds neliels bailes, tāds nebailes, bet nevarētu nosaukt tās par bailēm, tāds tramīgums ir, jā, kaut kādā mirklī tas viss beigsies. Atticīgiem cilvēkiem, lūk, šīs te rūpes ir īpaši islamticīgiem cilvēkiem. Vispār tas nesatrās šis te, tiksim, kaut kāds nogrieznīs, ko mums Dievs ir iedēvs. Tu tici Dievam? Jā. Tad rīt kā nebūtu par ko uztraukties teorētiski? Teorētiski jā, bet nu tā doma par to, ka nu, tā, mēs tagad dzīvojam šeit un tagad. Tu jau tā nevar to nodalīt. Nu tā, nu tas ir. Nu, tā kā, tad, kad tu aizdomājies par to, ka kaut kādā mirklī būs tā diena, mēs tā, nu tā, mēs varētu varbūt pāriet. Ne, tas ir īstenībā pozitīvi. Tas ir nekas tāds, par ko jā. Mēs tagad runājam. Tas ir tā, kā tas ir. Bet tu to aizdomājies, tu domāji, nu tā, varbūt to vajadzēja, to varbūt. Nu es nezinu, kā tajā mirklī, protams, būs, bet mēs varam aizdomāties, cik reizes esam iedomājusies, kāds būs manas bērnas. Nu tā, tas ir viss, ko mēs esam iedomājušies. Nu, protams, es domāju, ka viens cilvēks to par to ir aizdomājies un tas tā bija kā biedējoši, bet tepat laikā, nu jā, varbūt mēs tagad aizpildēsim. Jā, nē, viss bija labi. Es tiešām nedomāju, ka mēs to runāsim, bet esam kristieši. Pūkstens, cik ir pūkstens? 2 un 15? Jā. Tiksim, kristieši, nu vispār cilvēki, ticīgi cilvēki, kas ir dziļi ticībā. Viņi saka, ka galvenais ir dzīvot paļāvībā un uzticēties radītājiem, jo ko mēs esam skudri pūznīgi. Kā tu dzīvo savu dzīvi? Vairāk paļāvībā vai vairāk tev šķiet, ka tu pat visu nosaka vēl kaut kādu varianti? Kā tu redzi to pasauli? Nu, brīžiem liekas, ka es paļaujos, brīžiem es cenšos kontrolēt un zinu, ka es atbildīgi pati par savu dzīvi. Un tāpēc viss, ko es daru, kādu ceļu es izvēlos, kur es eju, tas viss ir, nu, tas viss, nu, ko es domāju, ko es daru, tas viss atkarīgs nu, no manas pašas. Un ja šodien es iziešu un iešu pa labi, tad man būs tāds ceļš, ja es iešu pa kreisi, tad būs, nu, bet, protams, ka es paļaujos. Nu, ja esmu izvēlējies iet pa labi vai es iešu
taisni, tad es paļaujos, protams, ka nu, es zinu, ka kāds man pasargās un tā vienmēr ir bijis. Un es domāju, nu, bez ticības dzīvot, manuprāt, ir ārkārtīgi sarežģīti. Bet es zinu, ka cilvēki dzīvo un arī viss kārtībā. Jā. Kas bija nākamais jautājums? mēs varētu par to, manuprāt, diskutēt ilgi un dikti un pārēsim pie cilvēka, pie tā, kas ir cilvēki. Nu, es zinu, tev 12. Ir jūnijā ar dzimšanas dienā, ne? Tu esi arī dvīns pēc horoskopas. Es esmu dvīns. Man 30. Maijā, jā. Un tā, un mums parunāties patīk, vai ne? Un tad es runāju, arī ar cilvēkiem. Nu, kas tad tur? Duļais, ka viņai jau nevar pateikt, ka viņa tur, kaut kādu gadu iet. Viņai jau noteikti mājās 100 krēmi un 500 šitie. Cik tev ir krēmi un smaržas? Smaržas man ir vienas. Nopietni, jā? Audzīm par brīnumu. Kas tās mīļākās smaržas? Kilian, bad girls gone, ne, good girls gone bad. Labās mietnes palikušas slikti. Bet, nu, tas nozaukums ir vienkārši, man patiesībā ar tām smaržām ir uz jūsas, man ir kaut kas aromātos smaržās, ir tāds, kas man atgrūž, un man ļoti reti, kad ir kāda smarža, kas man tiešām fascinē, un kas es jūtos labi, jo man bieži vien, nu, nav patīkamas sajūtas, un tad, jā, man ir vienas smaržas. Tad, kad tās beidzēs, atkal jādomā, ko darīt tālāk. Bet par krēmiem runāju, nu, tas ir tas kā nu, cilvēku priekšstati un stereotipi par to, kas un kā. Nu, jā, es, protams, kopu sevi un domāju par to, ko es klāju sejas. Un es nevaru atļauties nu, atnākt pie tevis tāda savgumzīta un neizgludināta, teiksim tā. Nu, protams, es uzskatu, tas ir ļoti normāli. Es sievieti par sevi rūpējas un tā, bet nu, nav tik... Bet nav tā, ka ir 50 krēmi? Nē, nu, nav. 20 tikai. Nu, nē. Nu, man ir... ir krēmiņš, vienmēr sakot. Viens savas krēmiņš ir aizķēries. Jā, gatavoties radījumam, es lasu arī to, ka tu iepērkoties tikai ārzemēs. Nu, kāpēc? Jā. Tagad jau vairs nē. Tāpēc, ka nav īsti laika bijis aizbraukt. Nē, tāpēc, ka laikam vienreiz gadā tu tā aizbrauc, atlaides ir, piemēram, Londona. Tad tu tā, manuprāt, ļoti izdevīgi, nu. Tad tā nopirds visam gadam, un tad to vairs par to nav jādomā. Protams, nu, vienu brīdi es laikam Latvijā veikalus vispār negāju, bet šobrīd es kaut kā man tas ir otrā plānā. Par to šogad nesanāca man nekur aizbraukt, bet nu, kā ir kaut kā jau jāizskatās. Bet nu, man ir Home Name veikals tagad. Nu, tur es ātri ieskanu, ja kaut ko vaigu, ir labi. Kā piemēram šodien izdomāju, ko tu ilgs mugrā? Šodien ir ļoti interesants tāds sinip krāsas, tādas ādas bikses, ja? Un tāds kāds saucās, ne, džent. Es jau neesmu kāds stilists, tev ir stilistiem, jā, nu, tas ir tāds tīkliņa. Tīkliņa krekls. Tu, man liekas, nebija kaut kur kaut kad kādā intervijā, kaut kur vai fotosesijā, es atceros, kaut kur ne. Kaut kur bija. Es atceros. Nu, tā kaut kā paskatījos skapī, kas man ir, un tad vilku. Uz labu laimi. Nē, man brīžiem ir citreiz, ka es tiešām tā protu saskaņot, un citreiz es atzīstu, es kaut ko tā uzvilku. Nezinu, kāpēc es tā apģērbos, ko es uzvilku. Nu, tā, es par to tā nedomāju. Viena sabiedrībā pazīstama sieviete, kuras vārdu gan es skaļi nesaukšu, izteikusies, ka katrai sievietei ir jābūt vienai somiņai par vairākiem tūkstošiem, un ja viņai tādas nav, tas nozīmē, ka viņa neciena sevi. Tu var piekrišu šiem vārdiem? Nu, tad es necienu sevi, tas nozīmē, ja viņas... Nu, nē, es tā nepiekritīšu. Tas ir kāds, kuram cilvēkam ir vērtības. Manuprāt, es nezinu, ja man nav tādas somiņas, vai tad es esmu, ar ko es atšķiros, vai es esmu sliktāka par citām. Es nezinu, nē, vienkārši es saku, tas ir nu, ļoti individuāli, man tas nešķiet vispār būtiski. Nu, protams, es priecājos, man ir kvalitīva normāla soma par 200 eiro. Es domāju, gan ir labi. Gan labi. Arī par 100 un var arī, nu, es domāju, kas, tas ir kā tu to visu nes un pasniedz un kā, nu, tā ir personība. Tas mantas lietas apģērbi, aksesuāri. Ko es vispār bieži sastopies tādu viedokli, jā, kad tev ir vīrs hokejists un kurš pelna un ka tev ir daudz naudas un ka tu esi biezā un ka tev droši vien nav dzīvē nekāda problēma. Šo stereotipu, bet ir tāds, jā? Nu, droši vien jau valda, kāds tā domā, bet es domāju, ka nē, nu man nekad tā. Kā ir patiesībā? Nu, ir dažādas situācijas, dažādi gadījumi, ir dažādas ģimenes modeļi. Nu, es vienmēr esmu strādājusi, mācījusies. Es zinu, ka arī daudz mūsdienās sievas, hokejas sievas mācās un arī strādā. Agrāk tajos senajos laikos, jā, tad sievas nestrādāja, hokejas sievas, viņas vairāk rūpējās un apčubināja savus vīrus. Un, jā, ir arī, protams, tā, ka vīrs brauc spēlēt uz ārzemēm, tad, nu, tad tev jāizvēlās, vai tu paliec šeit, tu esi viena ar bērniem vai viena pat, un tad tu ceļo, un, vai tu dzīvo ar vīru, un, nu, esi viņam labā roka un visās jomās. Un,
Nu, man bija tā, ka es tā centos visu apvienot. Es mācījos, es sapratu, ka man ir, nu, es tā ne, nu, man nevarēja apslāpēt. Man vīrs arī cepur nost, un esmu ļoti pateicīga viņam, ka viņš man nekad neapslāpē. Viņš man ļāva izpausties un mācīties un izglītoties un strādāt. Un viņš zināja, ka man tas ir ļoti būtiski. Nu, ir cilvēki, nu, es tādu vienkārši esmu. Man bija svarīgs mana profesija, mans darbs. Un jā, bet nu tās tie stāsti ir dažādi, bet nu stereotipi, nu es saku, es varu laust un censties mainīt to viedokli, bet kāds, nu, tie, kas domā un zina, kāda ir mana dzīve un pieredze. Bet nu, tu esi socioloģijas bakalaurs un tev par cilvēkiem ir šis tas skaidrs, nu kurienes šie tie stereotipi veidojās? Man nav īsti skaidrs, ne, kā skaidrs. Nu tā viens cilvēks pateica, otrs un tā tas tā, nu kaut kāds priekš. Vienkārši tā izskatās. Ir kaut kāds intervijas, kur kāds kaut ko izsakās, kaut ko pārpot, varbūt, nu izskatās arī, jā, nu tu atnāc uz hokeja spēli, nu ir somiņa, ir kurpes, ir glauna apģērbta dāmas. Nu tā laikam izskatās, bet nu kāpēc nē, nu. Ja piemēram, nu uz teātri, kā mēs ejam uz teātri, mēs ejam arī, mēs sapucējamies, mēs uzvelkam kleitu un augstapēšu kurpes, nu varbūt ne vienmēr, bet agrāk es starp citu ievēroju, ka mūsdienās mums teātriem un operām vispār cilvēki, nu nu nav tā svētku izjūta, jo tik daudz tie pasākumi, tik daudz tie tās izrādes un viss, ka tu vairs nu, kaut kā nu, savādāk tā attieksme ir par to visu. Bet man patika, man šķiet, kad agrāk pat uz vecajām Dinamo spēlēm, viss gan bija maz un es nekad nebiju gājis, bet es atceros, man stāstīja, ka gāja kundzes kažokos un vakarklētās uz hokeju. Pēc nē, vai ne? Bet, Kā tu ej uz hokeju? Ko tu ģērbi parasti? Nu, es tā kā kuro reizi, bet nu, tas tā kā izrāde, kā aktieram ir izrāde, tā nu, man vīram tā ir savu veidu arī izrāde, tad improvizētā izrādes, nu, izpausme, jā, nu, nu tad tā sapucējās, un satiec cilvēks, un izeis sabiedrībā, nu, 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 kā, nu, kāda tur, nu, ko pidžamā ies, un, protams, ka sapucējās, nu, varbūt, es nezinu, varbūt, es vispār nezinu, kad ir tie stereotipi, varbūt tās, nu, nu, es domāju, ka pasaulē vispār sportists cīvs vienmēr tiek vērtēts kā kaut kādas tikai, varbūt, tādas būtnes, kuras ir, vienmēr atrodas līdzās, bet nu skaisti sapucējušās izskatās vienkārši un tāds viņš tāda statiskā loma viņām, bet nu nezinu. Nu Rodrigo apmēram 20 gadus ir bijis Eiropas labākajās līgās aizsargs, ja. Ar labu karjeru un kā mēs ar viņu sarunā noskaidrojam, beigās tomēr lietuvības koeficients ir plus. Jā, plus. 6. 6 plus 6 ir ja nevaldos. Tas tā, nu kas ir grūtākais, kas ir forši būt profesionāli augsts līmeņa sportists sievai un kāda ir, nu, mīnus. Tas, jā, kaut kāds mīnus ir. Nu, tā 50-50, teiksim tā, ir prieki un ir uzvaras un ir pozitīvas emocijas tajā mirklī, kad ir viss kārtībā. Un tad, kad ir tādas uzvaras kā pret Krieviju 2000. Gadā un vēl 2003. Gadā, un, protams, ka uzvarījām Zviedrus 2009. Gadā, un nu, tās ir tās emocijas. Un Šveici toreiz 2009. Gadā, nu tā bija vispār mega spēle. Es atceros, tur es tās pārdzīvojumi, tas pārdzīvojums manējais. Jā, nu tās ir tās, nu, tas prieks ir laikam neizskatrams, bet tas ir arī visiem, ne tikai man kā sievai. Bet, nu, ir arī, protams, pārdzīvojums par teiksmu spēli. Vien lieta, ko es iedomājos pietiek, ka tev pārtaus. Viņš teica, ka es dzirdēju, ka hokejs nevar aizmigt pēc mačiem, Rodrigo ar manīm padalījās, ka viņam atkal viņš nevarēja aizmigt pirms spēlēm. Ka viņš slikguļ pirms spēlēm. Ko tu, piemēram, kā sieva var tur darīt vai palīdzēt? Es nezinu, masēt muguru, tur dod zāles viņam vai kaut ko, un es nezinu. Es arī bieži vien varbūt kaut kādas tiešraides. Es nevaru, ne, šonakt gulēju viss kārtībā, bet nu, ir tāds uztraukums, ir stresiņš, un, bet viņš, nu, tu nevar īsti palīdzēt, nu kā, nu, tu jau tur kaut ko parunāt, var citreiz vispār jājūt, ka tu nu, nevajag vispār runāt. Bet tas nāk tāds, teiksim, tā kā alkoholiķim ir līdzatkarīgie, tad tu esi arī hokejistam līdzatkarīgais, jo kāds viņam garastāvoks, principā tev ir jāpiešķīmējās, tev ir jābūt tam no stipriem balstam. Jā, bet citreiz tu arī nevar atrast tos pareizos vārdus, citreiz es arī paprast kaut kādu muļķību, kaut ko es jūtu, ka es nošāvos galīgi greizi un kaut ko viņam pavaicāju. Tā, kā, ko vai kaut ko teikt labā, viņam neko nevajag teikt. Zini, manuprāt, vispār visiem cilvēkiem jāsaka labu. Jo viņam patīk. Kritika, nē, nu vis, manuprāt, tā kritika jau neko nedod, bet nu citreiz jau gribās, tā kā tev liekas, ka tā var kad stimulēs un vairāk viņš tā kā pagrūdīs, varbūt vairāk viņš tā kā virzīsies, tā kā iepirdzīsies pareizās sliedēs, bet man jau šķiet, ka labāk labu kaut ko teikt, jo tad cilvēks sajūtās pārliecinātāks par sevi. Viņš jūtās atbrīvotāks un tad viņš, nu, ne, nu tur jau tā lieta, ka tās spēles, nu ir kaut kādas kļūdas, nu viens jau, nu visi jau kļūdās, bet nu tas, ka viņš jau pats jau saprot, ka kādreiz varbūt nu, kaut ko izdara ne tā, kā gribētos, bet nu, nu, pēc tam savukārt nu, saprot un labok tās kļūdas, bet nu, vairāk viss dara labu nekā sliktu, bet cilvēki jau atcerās to, manuprāt, sliktu, un tas tā sāp, bet nu,
Bet, nu, vispār profesionālam sportistam, es nezinu, tā ir šausmīgs, bet sarežģīti būt, es laikam nekad nevarētu. Individuālais sports vispār ārprāts, es nezinu, kā viņi pirms startiem saņemties to psiholoģiju, kā izturēt visu to, tas taču ir tik... Nu jā, bet nu, tam atbalstam jābūt ir, un Rodrigo, es esmu centusies, vismaz kaut kā, nu, ir reizes, kas tiešām jūtu, ka labāk būtu paklusējusi, bet nu neko darīt, nu, ir pateikts un viss izliet ūdeni nesasmēlis, bet viņš kaut kā, viņš ir ļoti mierīgs un nosvērts un manuprāt, viņam tā reti, viņš jau neizrāda tās emocijas, viņš jau man nečīkstas un neteiks ārpēc, nu tagad es uztraucos vai kā tagad būs, nu viņš jau to patur sevī un tas pat labāk ir izteikt. Visu un ļoti daudz, ko mēs izteiksim raidījumu otrā daļā, jo pirmā aizteikusies, tu uztraucies, pa ko mēs runāsim, kā mēs te runājamies, dāmas kungi, jā, un lietas šiem pie mums ciemos, raidījumu otrā daļā runāsim bišķiņ par ezotēriku, par to, kā jūs ar Rodrigo gājat viens otram garām, kā jūs sastapāties, parunāsim arī par tavu ģimeni un bērnību, un kā tu vispār sāki jokot, raidījumu otrā daļā, palieciet kopā ar mums, būs interesanti. Dāmas un kungi, jūs skatāties Rīga TV 24 raidījuma Rāmas un Guns. Šodien pie mums ciemos ir iespējams seksīgākā Latvijas socioloģa Jana Duļevska. Un klau, manās rokās ir interneta veikala viens atdāvinātā planšeta, kurā es šodien pa dienu uzrakstīju, ka Rāmas uzmanis būs Jana Duļevska un tā un tā un tā un divu bērnu māmiņu un socioloģi. Un ko tu gribētu pajautāt Janai Duļevskai? Un es te palasīšu, kāds jautājums cilvēku uzdod. Starp citu, mums ir jautājumi uzdevis arī tev tā pazīstamā kombuļa Inese, kas tagad ir Inese Adario, ja, ka, zinām, apprecējusies Ritāli. Un viņa jautā, Jana, kas liek tavai sirdī pukstēt straujāk? Ines, kas liek manai sirdī pukstēt straujāk? Nu, tādas emocijas patīkamas. Nu, piemēram, nu, hokejs, filma. Nē, nu, jā, nu, droši vien tas viss saistīts vairāk ar manu ģimeni. Man iepriecina mani bērni, mans vīrs. Nu, daudz, kas jau droši vien, jā, nu, hokejs. Un, protams, kas arī mazliet vīri bērnu spēles, tagad, ja es eju uz bērnu spēlēm. Tad man tiešām straujāks sirds puks. Bet, nu, jā, tās emocijas un tāds kaut kas tāds. Bet vispār es neesmu par to domājis, man jāizdomājis par šo, jo es nekad neesmu tā domājis. Nu, man tagad straujāk puks sirds šajā brīdī, jo es domāju, kā dēļ mans puks straujāk sirds. Nu jā, Ines, tu teiši saruna, man arī nedaudz straujāk puks sirds. Jā, tas ir nomēs arī, kāpēc tas tā ir, vai ne? Es arī, tiksim, atdot šo rādījumu, man arī tā bijis, ka savot, ka, nu, it kā mēs sēžam un runājam. Nu, bieži tā, ka to cilvēku satiec pirmo reizi, tad ir savrāk, bet arī, jā, arī ir kaut kāds tāds uztraukums, varbūt, tāpēc, ka mēs tā, tiksim, tu domā šobrīd pa kamerām, pa skatītājiem? Nē, nu, tā, nu, nedaudz, tā, lai, nu, kaut kā, lai, tā, kaut kā jau tomēr, jā. Bet, protams, nē, nu, mēs tā koncentrējamies, runājam, bet, nu, jā, nu, tiešraids ir tiešraids, jā, nu, kas ir pateikts, tas ir pateikts, jā. Tas ir pateikts, nu, jā. Labi, Kira Varapājeva, kādas lietas, viņaprāt, sievietei ir pašas nepieciešamākās, lai viņa būtu laimīga? Lietas? Jā, vai tā kā rakstu? Kādas lietas viņas prāts sieviete ir pašas nepieciešamākās, lai viņa būtu laimīga? Nu, es, nu, es saprotu, ka tas ir laikam, nu, kā, nu... Es domāju, ka tas nav tikai lietas, es domāju, tas ir viss. Jā, nu, tas, jā, tas ir individuāli, manuprāt, ļoti. Nu, vienam laime ir prieku, kur rada ģimeni, citam ir profesionālā sfēra, kurā izpausties. Nu, tas ir tik individuāli, nu... Bet te runa, viņa, jā, viņa jautāt par mani, jā, jā. Tas sieviete, nu, jā, nu... Arī tāds, nu, vispusīgs jautājums. Nu, ģimene prieks, ka zinu, ka maniem bērniem, manai ģimenei viss ir kārtībā un veseli, mani draugi, vecāki, visiem ir labi. Tas man, protams, dara man laimīgu, priecīgu andarīt, un tad es jūtos labi, tad man nav raizes un rūpes un uztraukums, un tad es varu darīt citus darbus un lietas. Bet tā harmonijā dzīvot ar sevi un vienkārši justies labi, nu, tas viss atkarīgs no tik daudz, nu, kas kuram ir kādas prioritātes. Nu, tas tā arī ļoti vispusīgi. Nu, mēs te varētu diskutēt, mēs nepietiks mums pusstundu, lai mēs tagad... Labi, Vinijs Pūks jautā, vai patīk, ka vīrs regulāri pazūd no mājām? Vai es te tik regulāri nepazūd? Jautājumā ir apgalvojums ietverts. Jā. Ja?
pazūd no mājām. Jā, vai patīk, ka vīrs regulāri pazūd no mājām? Viņš, jā, nu, tad spēlējot hokeju, pēdējos gadus Rīgas Dinamo, jā, viņam bija tie izbraukuma spēles, nu, vismaz reizi mēnesī. Tas ir, ko nozīmē izbraukuma spēles, tas ir 10 dienas? 10 dienas, nu, vidēji, nu, nedēļa varbūt mazāk. Nu, citreiz jā, varbūt tu saproti, ka tā arī atšķirtībā dzīvot, nu, mazliet tā pabūt ar sevi, man citreiz ļoti arī... Diezgan labi patīk arī tā apspriesties pašai ar sevi, ne tikai ar vīru. Un es atzīšos, jā, un tas ir normāli, zin arī vīram, nu teikt, viņš tā mēs. Un tad satiekamies, protams, ir citas emocijas, lielāks prieks un gandarījums un jā, bet nu tā pazūd. Pēdējo reizi tagad pazūdis, es neatceros, jau bija pasen, jā. Cik jūs esat gads kopā? Tā jau 16 gadus mēs tā dienā, nu cik dienā, cik mēs, nu, esam ceļojuši. Kaut no ziņā, es lasīju pie NHL, kad tā karjera beidzās tiem hokejistiem, tad tur kaut kāds 60% šķirās, jo tās sievas par tiem vīriem īstenībā neko nezin, nu es tiek, ka viņi dzīvo tur duālo, paralēlo dzīvi, ka viņi īsti nezin to cilvēku, kāds viņš ir dienā, viņš atnāk, pēd, sakrāmies somu, treniņš, atkal lido uz otru Amerikas pusi. Kā jums ir izdevies jums 16 gadus noturēties kopā? Nu, tā ikdiena jau, jā, protams, mainās. Jā, tagad arī esmu pamanījis, protams, ka vairāk kopā. Un, nu, man tiešām paveicās, ka mums tas tie pēdējie gadi jau bija vīrs spēlē Latvijā, bija šī iespēja. Un tad, nu, tā kā vairāk un mazāk, jā. Bet, nu, nezinu, tad laikam jau jāpieslīpējas. Un saproti, nu, brīžiem ir tā, ka, nu, griež zobus un citreiz ir, ka jāturās. Bet tas ir normāli. Nu, mēs arī strīdījāmies, kā jebkura normāla ģimene, manprāt. Par ko jūs strīdaties? Tad kaut kāds sadzīviski muļķīgs sīkums, manprāt. Nu, kaut kāds pamodies, nu, ne tā omā, ne omā. Un tad, nu, ko tur, kas tur, kur. Vai kaut kā, nu, varbūt diena nav izvērusies tik veiksmīgi, kā gribējās. Un tad, nu, tas jau viss ir tikai, kā mēs paši to pozicionējam. Un, nu, sliktāks garstauks viss. Un tad, nu, tā, kas tur kaut ko sāc kasīties par kaut kādiem sīkumiem. Un, nu, tā, es saku, tāds ikdienišs lietas. Zinksieksim radījuma vadītājiem, neskaitās labais tonis, jā. Ka viņš vienā jautājumā ietver vairākus jautājumus. Vai tu nezinu. Jā, vai arī pats jautājumā jau atbild uz savu jautājumu. Bet šeit ir viena Daniela Marta Bomana, kas tūlīt pārspēst manus sliktākos piemērus. Tātad, Jana, kas Jana iedvesmo motivē, kādu ceļu gājusi, kā pilnveidojusies un kļuvusi par tagad jau Janu Durļevsku, vai skatās filmas, seriālas, lasa grāmatas, kādas, kā paiet viņas dienu un ko viņa ieteikt citiem? 6 jautājumi. Tā. Man jau tā, ka ir labi, tad daram tā, es kaut mēģināšu atbildēt tā kopumā. Vai skatās, nu kāda ceļa gaisa, kā kļūst, bet Jāna, jā, es jā, es jau jā. Pat, kad sāku stāstīt kaut ko, es pēc tam, kad sāku atbildēt uz jautājumu, es jau esmu aizmirsu, par ko es esmu vispār. Jau, nu, jā, nu man drīz 35 gadi, nu, tad es saprotu, ka ir labi, jā, ka tā ir, bet nu, es dažreiz aizmirstu vispār, par ko es sāku runāt, un tad man jāpabeidz teikums, es saprotu, kur es tagad paliku, kur es biju. Nē, nu jā. Jā, par grāmatām, jā, nu, kad ir brīvie brīži, protams, lasu, bet kādas? filmas, kādas grāmatas tu lasi? Biogrāfijas, vēl laikam biogrāfijas, detektīvas, Luben. Filmas, seriālus skatāmies kopā ar vīru vakarā. Bērni ir kādas seriālus jūs skatāties? Pēdējais laikam bija. Viņš notiek ugunsgrākā, piemēram. Nē, nu es, nu ļoti reti, bet es apmēram tos personāžus zinu. Jā. Bet tā, nē, nav tā, ka sakotu katru dienu līdz, nē. Bet es, jā, es krievu seriālu Univer. Jā. Jā, pēdējā laikā, jā, bet tad bija amerikāņu seriāli, jā, vairāk. Nu, tur dažādi, nu, tad nenosaukšu visu, bet mēs arī filmas skatāmies, un tas ir vakarā, tad mēs tā kopā, un tad tas mums tāds mūsu tradīcijas, jā. Bet, jā, un ko es gribēju teikt vēl, kas tur vēl bija? Kā paiet viņas diena? Paņemsim vienkāršo parasto aritmētisko vidējo dienu. Piecelies, ko tu ēd brokstīs? Kā nu kuro reizi, citreiz pat man īsti tā nav apetītes. Jā, kā saka, ka vajadzētu tās brokas labi paēst, bet man nekā kuro reizi. Es, protams, bērnus pabaroju, pirmkārt, man ir Martins iet skolu, brauc, un tad... Ja mēs mazo paliekam mājās, jo man bērniņš neiet mazākais, uz bērndārzā neiet, un tad līdz ar to man tas viss laiks veltīts jāvelt viņam, un tad mēs pēdam, un tad man kaut kāda darba, tad vai nu man atbrauc palīgam tētis, vai varbūt rodīm ir man tieši tajā mirklī brīvāks, tad mēs kaut kā tā schēmojam, visu laiku tā plānošana, loģistika, cenšamies, nu, nav viegli, bet nu, kā ir, tā ir, un tad, jā, nu, tad vecākam, puikam ir vai nu turnīri vai spēles, tad mēs braucam viņu atbalstīt vai tad viņu jāved uz vieglas atletiku hokeja treniņi, to mums ir visi viņa draugi, vecāki un hokeja bērni,
kur trenējas hokejā, tad mēs tur tā ļoti, jāsaka, viņiem liels paldies, mēs tā mākam visu sabalansēt. Nu, un tad darbi, nu, filmēšanas vai jānāk pie tevis. Jā. Ko, ja tev iedod trīs dienas, nu, es zinu, kā ar diviem bērniem, vai ne, un tā, ja tev iedod trīs pilnīgi brīvas dienas tev vienai pašai, ko tu darītu? Nu, man nu, ir bijis tā, ka es godīgi sakot, man bija īsa diena, ka man vīrs vaņēma abas bērnus aizbrauc uz laukiem. Bet tad es vienkārši es pat esmu tā nosēdējis diezgan trūli skatoties vienā punktā, gudu dīvānā. Tad man bija tas tāds jau tāds, nu, bet nu ilgāk par nu, pusdienu, dienu, protams, es to nevarētu, bet man ir bijis tāds gadījums ir bijis. Es vienkārši sēdēju un kaut ko pačibinos mājās un kaut ko, bet nu tā, ko es darītu? Man vienmēr patīk uzpost. Man uzpost māju, es zinu, ka man es labi jūtos tā sakoptā vidē. Man vajag, lai man māja ir sakopta, viss ir tīrs, iezgludināts, izmazgāts, pusdienas, vakariņas, brokastis. Protams, tas nekad tā nebūs, ka viss būs un vienmēr kaut kas nebūs. Un tas ir ļoti, nu, man tas ir sarežģīti, jo es esmu tāda perfekcionista, bet nu, ļoti grūti, manuprāt, būt, nu, dzīvot tādam cilvēkam. Es savu laužu un cenšos, protams, saprast to, ka nekad nekas nebūs perfekts. Un tagad, ja esmu atmetus ar roku un jā, bet ko es darītu? Es vienkārši citreiz aizbraucu pati ar mašīnu, kaut kur pastaigājos. Nu tā. Kad pēdējo reizi biju uz kino vien pati? Nekad. Pēdējo reizi nekad. Un tad tagad, ko es varētu vēl darīt? Nu, jā, uz teātri es vispār nemēdzu, kur iet viena pati. Man laikam tā vajag kādu aprunāties, padiskutēt. Nu, nu kaut kā ar kādu teātri izrādes. Protams, vīrai kādreiz draudzinēm, tad mēs tur tā paanalizējām, padomām. Jā, nu tādas pārdomas, tāda noskaņa, jā. Bet nu, viena es eju izēju ārā dārzā pasēžu vienkārši. Ja es pasēdu mājā vienā punktā, tad pasēdu dārzā, tad mašīna aizvēlas pasēdāt. Jā, gudi vārds, jā, tā varbūt tā restartējos, es nezinu, kā to nosaukt. Jā, nu, jā, tu esi socioloģi, tu esi divi bērnu māmiņi, tu esi arī aktrise, kino aktrise. Un ko kino aktieri dara? Filmēs filmās. Tu esi filmēsies filmā. Nu. Esi, tātad tu esi kino aktrise, skatāmies video. Septiņi tilti, septiņas laimes. Sinti un Matīs turpinām latviskā garā. Matīs un Sintija, šis ir jūsu kopdzīves pirmais nopietnais pārbaudījums. Lai veiksmi ir ar jums, Matīs, lūdzu. Nu, ņem. Un taču tagad tava, ņem. Tā. Ņem to mērķi un... Matīs noderēs. Šeit tādā filmē, ar Andī piektā. Mazajam video mērišu. Jaunieši, nemaz necerējām, ka pēc šīm lielajām pirmajām jūsu dzīves, kā saka, nu pārbaudījumiem, jūs vēl esat dzīvi un veseli. Viss ir izturēts. Bet kā tajā brīdī, kad jums liekas, ka nu viss ir galā, es saku, nē, vēl tikai viss sākas. Jā. Vēl tikai viss ir priekšā. Vai, cik jauki. Tiešām. Only you can make
Jā, 2005. gadā filma iznāca, vai ne? Un, arī šobrīd, es zinu, viņa video nomās ir jāmeklē un var sameklēt un dabūt. Un tā bija filma 2003. gadā. Jā. 12 gadu atkārt. Tu saki, likās tik sen, es tur tik jauniņu un tādu. Jauna. Jā, nē, nu. Jā, tas bija sen, bet tas bija brīnišķīgs piedzīvojums. Un tā filmēšana, jā, tas bija. Man bija Martinam 2 mēneši, es atceros, ka man bija... Citiem bija pusdienas pārtraukums, man bērniņam bija pusdienas pārtraukums ik pēc jā, 2 stundām. Un tad es skrēju barot. Tas bija ļoti jauks piedzīvojums. Un tā filma, nu, cik to sauc par filmu. Nu, es to nosauku par vairāk tādu... Kā lai to nosauc? Tādu garāku raidījumu. Tādu komēdiju raidījumu. Bet nu tād, nu jā. Bet man patika, kā tas viss tapa, brīnišķīgs process. Viss filmēšanas bija vienreizēji. Paldies tiešām maniem kolēģiem. Neaizmirstams atmiņas. Jā. Tu esi mācījusies par aktrisi arī Ņujorkā. Un es jau tad mums redzīju, teicu, ka man vienmēr šo jautājumu insē. Kas tur tajā Ņujorkā tāds ir un ko tur tādu iemāca? Nu, es jau mācījos. Nu, tā mācīšanās man bija tā. Nu, es 5 gadus kopā. Es biju... Mans bērns, nu vecākais, puika, man negāja bērnu dārzā, un es tad es tos 5 gadus, man bērns gāja līdz, man brauc uz darbu, es tā biju, nu, kārtīgi, nu, es biju pilna laika mamma. Kāpēc negāja bērnu dārzā? Nu, tāpēc, ka tā, es nebiju, laikam, gatava pati sūtīt bērnu dārzā, man tā vajadzēja kontrolēt, un jūs saprast, ka viņš viss kārtībā, tad, kad jau viņš sākuma skolā, viņš sāk iet, un tad jau es, laikam, es tā pati nevarēju to nabas saiti pārot, un tā man bija drošīgais, viņš man nāca līdz darba, viņš iemācīja, viņš nu, sēdēja visās filmēšanās un uzauga kopā ar maniem kolēģiem, bet jā, un tad tas tās 5 gadi man bija tā, man, es sapratu, ka man nedaudz vajag, laikam, arī laiku sev, tad es nolēmu un draugam ir kā dzīvoju, un teicu, nu jā, atbrauc uz 2 mēnešiem, jā. Un tad es tā nolēmu, jā, angļu valodas zināšanas arī uzlabot, kaut gan esmu pabeigusi Rīgas sekundāro ģimnāziju, bet nu dzīvojot vidē, protams, nu angļu valodas novirziens 50. vidusskolā. Nu, es pabeidzu Rīgas sekundāro ģimnāziju. Kundā, jā, un tad es tā visu, nu tad nolēmu, ka uz 2 mēnešiem ar mammu teica, nu labi, brauc. Ja bija atvaļinājums un nu tad tā es pamācu, es braucu, nu tas vairāk tā. Bet teiksim, man ir tīri tehniski, teiksim, nu pirmā lekcija, kas ir savādāk kā Latvijā? Nekas jau tur savādāk nav, nekas jau tur tā lietas ticiet sev, kā amerikāņi, ticiet sev, jūs esat, jūs jūs varat būt tur, kur nezinu, nu, Angelina Jolie, jebkur jūs varat izdarīt, jūs... Tajās nodarbībās tas pat nebija tā, nē. Nē, tas bija tieši tāpat kā manuprāt šeit. Es gan neesmu Latvijā mācījusies tieši aktieru meistarību, bet nu manuprāt tas ir tieši tas pats, vienkārši varbūt atšķirība bija tajā, ka tie audzēkņi bija savādāk. Viņi bija Amerikas un tādi, nu tādi ļoti, nu kuri vanabīs, kā, nu es nezinu, tādi, kas visu, nu mazliet tādā citā noskaņojumā un viņi tādi, nu tiešām tādā lidojumā un ar domu, ka viņi tos pabeidzot ar šīs studijas, viņi nu tad jau viss jau varēs filmēties. Protams, es apzinājos reālo situāciju un zinu, ko tas nozīmē, vismaz šeit esot Latvijā un mazliet strādājot šajā un esot šajā vidē un strādājot konkrēti žanrā, komēdiju žanrā, un tad nu tad bija tā, ka nu tas es nekādas ekspektācijas nebija, nekas nebija, vienkārši aizbraucu vairāk, nu sevis dēļ, tā varbūt mazliet tā pašapziņa varbūt tajā mirklī varbūt nebija tā augstākā, un es domāju, varbūt kaut kā atgūt to un kaut ko redzēt savādāk, citādāk, varbūt no cita rakursa, skatu punkta, kaut ko ieraudīt, nu vienkārši pamainīt vidi, nu. Mm. Nu man palīdzēja, man ļoti ļoti laikā, jā, man vectētiņš dzīvoja, es gan viņu savā dzīvē neesmu redzējis, un viņi man rada Amerikā, Bostonā, un nu tad es arī aizbraucu, apciemoju viņus, un jā, nu, jā, laikam Amerika, bet nu šobrīd es tā vairs neraujos, man šeit ir. Ja skatoties uz tevi no malas, ir tāda sajūta, ka tāda, nu, ka tu neesi vispār no šejienes, tā kā, tu esi ļoti atklāta, ļoti runīga, emocionāla, kas latviešiem nav tās raksturīgākās īpašības. Kā tu jūties vispār, tiksim, mūsu sabiedrībā Latvijā? Nu, tāds interesants jautājums, neviens nekad tādu nav uzdevis. Jā, nu, citreiz, varbūt esmu agrāk, sen, varbūt esmu mazliet, var būt vairāk arī cietus dēļ tā, ka esmu bijis pārāk atklāta un tieši, nu, nezinu, varbūt jā, pārāk. Amerikā jau viss ir atklāta, Amerikā jā, nevar apstādināt to, tas man arī, jā, bet agrāk jā, es cietu, un tad esmu jau mazliet vairāk un mazāk jau uzaudzējis biezāk ādu, un es arī ļoti pārdomāju, ko es saku un ko es runāju un kā es runāju, protams, tas līdz ar to, nu, tās pāris reizes ir arī bijusi laba mācība, bet tas bija agrāk uz laikos, kad man bija 20, jo es jau, nu jā, tajā laikā, bet man priecēja cilvēki,
Kaut arī diena neizdevusies, neapmierināts, nezinu, kaut kas ne... Nu, tu jau negribētu, lai es te tagad, ja tu jau nestāstu, varbūt es nejūtos tik labi, kā es... Nu, varbūt es smaidu un pozitīvi atbildu, es taču nevaru nu, teikt, ka es tagad slikti jūtos, un man ir kaut kā jāsaņemās, un man ir jārunā un jāatbild jautājumiem, un, nu, ko es tā neķīgi un neapmierināts sēdēšu. Protams, nu, nevienam jau negribas redzēt. Apkārt jau cilvēks, kur neapmierināt dzīvi. Tādi jau izvērās un tādiem cilvēkiem, manuprāt, un tām negācijām. Un... Kā ties negācijām galā? Es domāju, hokejas sieviņai, tuši ir māja, mašīna, sīkiem, viss kārtībā, noģērbsies, apģērbsies, viss viņai super dzīvē. Skaidrs, ka tur tā, ne, bet tev ir kaut kā, nu, kaut kreņķīgās dienas, ir kā tu tiec galā ar to, man ko tu dari? Man atkal cilvēki nav negatīvi, man ir kolosāli cilvēki, es nezinu, es pat tā nedomāju, ka negācijas. Nu, ir kaut kāds tur varbūt, es komentārs, es neko nezinu, es nelasu tādu vispār tādu, man tas nav, man, man ir apkārt vienreizēji draugi, paziņas, cilvēki, manuprāt, ir seju, pa ielu, man ir tā, ka smaidīgi, pozitīvi cilvēki, nu ir kādreiz gadās, kāds neapmienās, nu, bet tādi ir visur, nu, tādi ir tikpat labi Parīzē un visu kaut kur citur, bet, bet kopsumā, manuprāt, tas tā varbūt vairāk pačīkstēt un parunāt par to, cik mums te ir tā un slikti un citur vienmēr ir labāk. Nu, man šķiet, ka tas arī ir diezgan liela doma spēlē, bet nu, nav tik traki. Bet, bet vienmēr jau kaut kas nepatīk un kaut kur piekasīties, jā, tas mums ir latviešiem tāda tendence un kaut kas jau tur, nu tādi mēs esam, nu tad ko darīt, nu tas tā vēsturiski, varbūt, ja mēs atskatoties uz visu to, kam mēs esam gājuši cauri, tas varbūt arī viss ir pakārtot un... Jā. Jā, interesanti, ka padomu laikā, teiksim, vispār par tādu ezotēriku nerunāja neviens, jo kā nu, stājās, te vienmēr sakot, universitātē, un trešā kursā kopmītnēs piedzima bērniņš, un tad strādāja savā profesijā 40 gads, bet tagad ezotēriski jautājumi palikuši ļoti tādi aktuāli un interesanti. Un arī tu viņam esi izteikusies, ka katrs cilvēks ir savā vietā, un tur, kur viņam jābūt, viņam blakus ir tas cilvēks, kur jābūt, bet jums ar Rodrigo ir baigi instantais moments. Jūs esat, ja es pareizi saprotu, ja es kļūdos, man palbūt, jūs esat gājuši pa vienu ielu, Ilgi gadiem. Kā tu zināji? Es tev būtu teicu? Nē, es tikai sagatavojos bišķi. Un, un tad jūs sadikādējies vecrīgā un tā kā viens otru ieraudzījāt. Kāds ir iespējams? Ko tas nozīmē, kā domā no kaut kāda dezisteriskā viedokļa? Nu, kā divi cilvēki, kuriem visu laiku figurēt kopā vienā rajonā pa vienu ielē? Jā, Rodrigo dzīvoja Grīziņkalnā. Es mācījos Rīgas centrumtārā ģimnāzijā uz Kuršiem Barona ielas un gāju vienmēr garām sporta pilī vecijai. Un tad tā kaut kā nekad nešķērsojās ceļi. Kaut gan varbūt mēs pagājām viens otram garām, bet mēs vienkārši, nu, varbūt jums tāda liela, tiem hokejistiem lielas somas, viņš nevar redzēt īsti. Un es tik vispār agrāk neko, es par hokeju vispār nezināju, es godu vārdu, tas bija, nu, tiešām, nu, tas bija laikam sportveids, kur es vispār nekad nebiju redzējis. Man blau kaimiņš bija Pēters Skudra. Un tad viņam bija tāda milzīga soma, es domāju, ko viņš vazājās, ko milzīga soma, kas tur, ko viņš tur pārdāzā? Nu, man bija pilnīgi tumša bilde. Bet jā, nu, pēc tam mēs kaut kā satikāmies, un tad laikam jau kaut kur kaut kā jau... Es man baigi interesēm, kad Rodrigo ar spēli, viņš zina, kur tu sēdi tribīnēs. Nu, viņš jāzina, kur tās vietas ir, bet citreiz es tur tā mainu to dislokāciju. Viņš kaut ko, ka viņam kaut kas sanāk vai ka viņš iznāk kaut ko labi, viņš skatās uz tevi, jūs saskatāties, nu, spēles, kaut ko rādi. Nu, visagrāk vispār, es nezināju, sākumā pirmajās spēlēs, es domāju, nu, kā nemāju, es jau tur sēdēju māju, es skatās, ir sēž un māju. Nē, nu, protams, es sapratu, ka nu, nevaru, tas tā kā apmēram, es tagad mēs runājam un pēkšņi attāk, un es tā, o, čau, pagai, ja? Nē, nu, tas ir tā, ka, nu, nē, nu, jāsaprot, bet ir bijis reizes, kad, jā, es ir, ka viņš pasmaida, paskatās, piemēdz ir aci, bet, protams, viņš koncentrējās spēlē, un tas, nu, tā, nē, viņš neredz, nu, viņi jau neredz, viņi jau koncentrējās konkrēti, nu, un arī tur tik daudz, bet pēc spēles, jā, viņš jau būtu pameklē, kur mēs esam, ja mazēs, un tur vairs nevienu nav, un tur citreiz aizslidu, un tā paga, kā nav, neko, nepamāja, nu, nē, nu, tas ir jāskatās arī kāda spēle, ja zaudi, tad, nu, neviens jau tur nemāc. O, tev ir dzīvē viens tāds skaistākais brīdis, zin kā, kāds ir tavs dzīves skaistākais brīdis? Grūti atbildēt, tāds viens skaistākais, ir daudz skaisti brīži, nu, nu tāda atmiņā paliekoša brīži, protams, bērniņu nākšana pasaulē, un tas tāds, nu, loģiski, nu, ir satikšanās, jā, tās pirmās, tā attiecība, pirmā fāze, otrā, trešā, un tā. Ar jūs bija iemīlēšanās no pirmā acis uzmetiena? Nu, es ceru. Man laikam jā, nu, jā, varbūt vīrietiem savādāk, tas jāprasa Rodrigo. Nu jā, man bija tā, es jūtu, ka ir tāds mans cilvēks, un tagad jau ir savādāk, arī ir labi, bet ir savādāk jau 16 gadu kopā, tagad ir daudz pārbaudījuma, un tagad jau ir citādi, bet no tā uzticēšanās, tā cieņa vienam par to, tad, protams, saglabājusies, un manuprāt, tas ir pats svarīgākais. Es tālāk gribas kaut ko vēl pateikt, tāpēc tālāk sāk, mums nav kādas divas. Nē, jā, tik maz, nu labi. Nē, nu tā tas viss notiek, jā. Tā viņš ir, to viņš maksā klasēs 12. jūnijā, tad ir dzimšanas diena, vai ne? Ko tev var dāvināt? Ko dāvināt? Oi, nē, es nezinu, man neko, mēs vairs neko. Nē,
labi, man pašai patīk dāvināt. Es nevaru pateikt. Man laikam kādu pārsteigumu. Teiksim, ja te uzdāvināt izlikta gumīte, tu esi iepriecināts? Nē. Nē, šitie nē. Kaut gan es vienmēr, ja es no kaut kā baidos, tad es vienkārši daru to. Es tieši cīnos ar savām bailēm, darot konkrētas lietas, no kā man ir bail. Bet tur arī kaut kopā tu lekt ar izplikni, jūs saķēdāt kopā. Nezinu. Nu, laikam... Un viņš jau tādām degošām acīm, jā, ejam! Nu, viņš neiet ar degošām, es viņu ļoti pārāk labi pazīstu, nē. Es vēl varētu vairāk, nē. Tad pārsteigumi, tad nu, tādas sauzemes, uz sauzemes labāk kaut kas, jā. Bet nu, kaut ko tādu, ko es varbūt nebūtu gaidījusi. Bet nē, man arī priecētu, mas nieciņš, man tas nav tik būtiski. Jā. Kaut kas tāds. Kliet, bērni ir jāpūtē vai nav? Mēs te vakar... O, jā. Vispār ir, bet nu, man šis ir sāpīgs jautājums. Tu saka, nē, jā? Nē, ir vispār jāpūtē, bet nu, te mums arī vajadzētu. Mēs nepietiks 2 minūtes par šo tēmu runāt. Jā, mums runāt, jā, jo tā ir tāda padziļinātāka saruna tēma, bet vispār ir, jā, bet nu. Jā. Klausies, jā, nu tagad Jāņa tuvojas, vispār, ko es varu sacīt, kāda pavadīs vasaru, kādi plāni? Plāni ir, jā, mēs brauksim uz laukiem, svinēsim Jāņus, mēs brauks viesi. Man laikam tādā šaurākā lokā, laikam, Rodrigo, agrāk man patika tādas lielas balles, arī dzimšanas dienas, man tur 50, 60 draugus, visus saicina. Arī tagad gribētos, bet nu, es saprotu, ka vienkārši nav spēka tam visam, nu, gribētos, tiešām gribētos, bet nu, tā izvērtē prioritātes laikam, nu tā arī šogad atkal. Jā, mums palikusi tātad viena minūtīte, nu ko, nu kaut kāds kopsavilkums jātais, nu 12. Tātad jūnijā tev dzimšanas diena, jā, ne? Man priecēs, man bērns, man katru rītu mazais Nikolā, viņš mani modina ar, viņam mīļākā dziesma ir dzimtā valoda. Ne? Un iedomājies? Māte, māte! Nu nevis kaut kas no jauniem gabaliem, bet ne, jā, dzimtā valoda. Jā, nu tā, viņš noklausies, tas viņam, tad viņš man modziedās, tas man būs jau. Nu, stundi palidojas, es pārējiem jāpaldies, ka atnācu uz raidījumu, ka mēs parunājām, mums jau daudz tēmas, mums jātais raidījumu ciklis, ir no variantu, paldies katru laiku. Paldies, jūs aicinājāt. Vai tev beidzās darbā personīgā dzīve, galvenais, lai bērnu veseli. Jā, tieši. Paldies, dāmas kungs, skatījāmies, visiem foršu nedēļas nogali, tiekamies jau pirmdien, šodien tas ir viss, pagaidām, atā. Paldies, atā.